Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd ir 7:24 minūtes, un iespējams daudzi skolēni šobrīd tieši dodas uz skolu ceturtdienu kā nekā. Un jau rīt skolēni vecāki ir pie televizoriem? Jā, un aktuāls temats šobrīd, jo jau rīt otrais mēnesis kopš sācies jaunais mācību gads. Un skaidrs, ka skolā bērni apmainās ar dažādām domām, ar zināšanām te visās jomās, visticamāk arī par privātu raksturu jautājumiem. Bērnu Klīniskā universitātes slimnīca ir radījusi animētu filmiņu sēriju, kas palīdzēs pirmsskolas un sākuma skolas vecuma bērnu vecākiem sagatavoties pirmai sarunai par to, kā tad rodas bērni, un arī sarunai par intīmo higienu un par privātumu. Jā, nu sarunu mums šorīt pievienojas bērnu slimnīcas ginekoloģi un dzemdību speciālisti Lāsma Līdaka. Labrīt! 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 Kā jūs redzat no savu skatu punktu, vai vispār viegli ar bērniem šādos vecuma posmos sākuma skolu, pirmskolu runāt par šīm tēmām, kā rodas bērni, par intīmo higienu un citiem jautājumiem? Man šķiet, ka tas ir vecums, kad ir visvieglāk runāt. Jo agrāk sākt, jo vieglāk tas ir. Un šis materiāls patiešām ir ievads pirmajai sarunai, bet tā noteikti nebūs vienīgā saruna, noteikti nebūs pēdējā saruna. Tāpat kā mums daudz ir jārunā, un kamēr mēs saprotam, kāpēc zeme ir apaļa un kā funkcionē saules sistēma, tāpat arī par savu ķermeni mums nāksies runāt vēl un vēl. Un tas, šis varētu būt tiešām tāds labs ievads. Ko jūs redzat savā darbā? Vai, man liekas, ka nu, vismaz daļa sabiedrības pēdējā laikā ir tāda nostāja, ka nu, tie bērni jau tāpat visu zina internetā, visu paskatās. Nu, ko man tur tagad vecākam? Nē, ir arī tā, kā es viņam tagad to tā stāstīšu. Vai jūs arī saskaraties tādām situācijām? Dimžēl jā. Un mēs zinām, ka dzimuma attīstība šobrīd notiek jau agrāk. Ir meitenes, kurā mēnešreiz sāks pa 9-10 gadu vecumā. Un ja saruna par to, kā rodas bērni, kas ir mēnešreizes, kas ir sagaidāms, ir atlikt uz to brīdi, tad tas jau ir liels stress gan bērnam, gan pašam vecākam. Otra lieta ir, bērni viskaut ko atrod, tikai tas ir tieši tāds viskaut kur atrasts un nav nekādas kontrolas par saturu, par kvalitāti, par formu. Un manuprāt, ka šie jautājumi ir ārkārtīgi būtiski. Divos aspektos. Viena lieta ir bērnu drošība. Lai bērns zinātu, pastāstītu, kas ar viņu notiek, kas viņam sāp, varbūt kāds viņu ir aizskāris. Un otra lieta ir šis veido izpratni par savu ķermeni, jo medicīna ar gadiem kļūst arvien sarežģītāka, mūsu izpratne par veselību kļūst arvien komplicētāka. Un ja mēs paļaujamies, ka nu, tētis iesēja sēkliņu, piedzima bērniņš, tad diemžēl arī visas tālākās zināšanas balstās uz šiem skopajiem faktiem, kuri nekādā veidā nepalīdz radīt izpratni, piemēram, par kontracepciju, par grūtniecības plānošanu, jo tur jau tas tētis iesēja to sēkliņu. Tad faktiski vecāki par šo svarīgo jautājumu loku var nokavēt arī ar savu informāciju došanu bērniem. Noteikti, turklāt sākumā bērns, kad viņš ir mazs, viņš ir atvērts visām sarunām ar vecākiem. Savukārt tad, kad jau nāk tuvāk pubertātes vecums, bērni noslēdzas, viņi vairs nevēlas par to runāt, kur nu vēl ar vecākiem. Līdz ar to noteikti var nokavēt. Manā bērnībā bija leģendārā Zīlīte, kur skaidri, gaiši un ārkārtīgi saprotami, manuprāt, ļoti simpātiskā veidā arī tika parādīts un izskaidrots tas, kā bērniņi rodās. Pēc tam bija raidījums Skabarga, manuprāt, arī ārkārtīgi nozīmīgu tādu pienesumu deva tieši arī dzimumu izglītības un citos jautājumos jauniešiem. Ja mēs tagad neskaidām internetu, starp citu vēl bija īpašas veselības mācības stundas skolās, kur arī dakteris nāca un stāstīja par to, kas un kā ir, un Skabarga ar vieslakcijām braukāja apkārt. Kā jūs vērtējat, kāds tagad ir tas informatīvais lauks, kas ir pieejams bērniem un jauniešiem? No vienas puses informācijas ir tiešām ļoti daudz, bet viņa ir jāgrib meklēt un arī jāzina, kur sameklēt. Ar lielām cerībām raugos uz skolu 2030, jo patiešām arī šie jautājumi ir iekļauti izglītības saturā jau no pirmās klases, bet nu, noteikti mums būtu jādomā vēl par formu un saturu un to, cik katrs skolotājs patiešām iedziļinās. Tādēļ mēs arī noteikti aicinām skolotājs izmantot šīs filmiņas, lai veicinātu sarunu ar bērniem par šiem tematiem. Jā, Linda jau minēja dažādas veids, kā agrāk tas tika skaidrots saprotamā veidā, bet kas ir tas saprotamais veids šobrīd? Kas ir tie vārdi, kas ir jāizvēlas, jāsauc lietas īstajos vārdos? Tas ir tas pareizais ceļš. Es domāju, ka noteikti. Arī leģendārā Zīlīte bija arī manās mājās. Un arī domājot par šo multeni, tas bija pirmais, ka jā, mums vajag vēl vienu Zīlīti, jo Zīlīte ir
fantastiski, bet nu, tās bildes ir drusku jau novecojušas un gribējās tādu latviski sakot upgrade. Tādēļ arī radījām maksimāli tiešām detalizētu informāciju, neizlaižot visus svarīgos momentus, jo pāršķirstot arī tās grāmatas un filmiņas, kas ir pieejamas internetā, tur ļoti bieži dažās detaļas iztrūkst. Un, man kā ginekologam pēc tam izstāstīt, kas tad ir menšreizes, ja nav tas sākuma pamats par to, kas ir dzemde, kas ir olnītis, kas ir sēklinieki, tas ir ļoti, ļoti sarežģīti. Par kāpostiem un stārķiem jāaizmirst? Es domāju, ka noteikti, jo vecāki baidās traumēt bērnu ar dabisku informāciju, bet nebaidās viņiem stāstīt, ka viņus ir nesis pa gaisu plēsīgs putns un nomets pie durvīm, vai viņi ir atrasti tukšā kāpostu laukā, tad tas man rada jautājums. Jā, kā ar tikumības grozījumiem? Smags temats, jo šis noteikti nav par tikumību, tas ir par ķermeni, par ķermeņu uzbūvi, par to, kā mēs rodamies, par to, kā mēs funkcionējam, kāda mēs esam. Un es domāju, ka tikumība ir kaut kas pavisam cits. Jā, jūs minējāt svarīgi uzsākt ar šo sarunu, bet ir kas tāds, kāds padoms, ko, teiksim, varbūt nedarīt šajā pirmā runāšanas reizē, varbūt arī ko lieku nepateikt, vai vispār var kaut ko lieku pateikt arī pirmajā reizē? Es domāju, ka tur ir tas skaistums maziem bērniem, tāpēc jo ātrāk, jo labāk, ka viņi jau tikko būs pirmais liekais vārds, viņi pateiks, ka viņus tas neinteresē, un mamma, es gribu iet skatīties kaut ko citu. Un tāpēc, domāju, par to nav jāraizējis. Un jābūt atvērtiem visiem scenārijiem. Man šķiet, ka brīnišķīgi ir bērnu jautājumi un patiesā interese un izbaudīt arī to kā laiku kopā ar saviem bērniem, lai viņus arī labāk iepazītu. Jā, vēl viens jautājums. Ko jūs kā daktars savu ikdienā redzat? Kāda ir dzimuma veselība mūsu jaunietēm? Ja mēs runājam par veselību, tad nav varbūt tik traki, bet par izglītību ir grūti. Tiešām jo trūkst pamatzināšanas, pamatizpratnes un noteikti mums visiem kopā kā sabiedrībai ir vēl ļoti, ļoti daudz jāstrādā pie bērnu un pusaudžu veselības pratības un jāsāk jau mazotnē. Nu, ko bērnu slimnīca tad nolēmas nākt palīgā. Vecākiem ar saviem padomiem radījušies animētās filmiņu sērijas. Un tas būs pieejamas portālā veselapasaule.lv. Un tiešām ceram, ka šīs filmiņas kļūst par tādu labu pamatu tai pirmajai sarunai.